Re! Viss ēters ir te! Latvijas slimnīcās vakar ārstējās 616 COVID-19 sasirgušie, tā liecina Nacionālā veselības dienesta apkopotā informācija. Par aktuālo situāciju Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā un iespējamiem turpmākiem scenārijiem, šorīt mūsu saruna ar slimnīcas valdes priekšsēdētāju Imantu Paeglīti. Labrīt. Labrīt. Jā, paldies, ka šorīt esat pie mums šajā sasprintajā laikā. Nenoliedzam, kā jūs teikt, kāda pat labāk ir tā situācija darba režīms Austrumu slimnīcā? Nu, tā tēlaini izsakoties, varētu teikt, ka mēs gatavojamies vētrai. Vētrai gan tiešā nozīmē, gan arī pārnestā nozīmē, protams, kad ar bažām gatavojamies tam, kas varētu notikt šodien saistībā ar lielo vēju, bet protams, ka daudz būtiskāk un nopietnāk gatavojamies tam, kas varētu notikt saistībā gan ar Covid pacientu ļoti lielu pieplūdumu, gan arī ar lielu darbinieku slimošanu skaita ziņā. Tā kā izstrādājam dažādus plānus un gatavojamies visādiem scenārijiem. Jā, nu tad par izpēc kārs, cik daudz pat labāk ir COVID-19, teiksim, slimnieku slimnīcā un cik daudz no tiem ir smaga slimības gaita? Šorīt skatījos tieši informāciju, slimnīca ir aptuveni 200 COVID pacientu, un tā atšķirība no iepriekšējā viņa tāda, ka pat daļa šobrīd no COVID pacientiem atrodas parastās nodaļās, protams, speciāli izolētās palātās, tie pacienti, kam faktiski nav simptomi, bet kas ir infekciozi. Un, protams, lielākā daļa atrodas speciāli šim nolokam izveidotās nodaļās un palātās, un tad kopumā, kā es teicu, tie 200. Un intensīvās terapijas palātās, nu, tie pacienti, kas slimo ar smagu slimības gaitu, ir 25, tad aptuveni 15-17% ir tie, kam ir smaga slimības gaita. Mēs daudz runājam pēdējā laikā tieši par jauno omikronu paveidu, kas ļoti strauji izplatās, bet, kā jūs arī minējāt, ir vismaz pagaidām tā tendence par to, ka slimo mazāk smagi. Kā jūs redzat šo tālāko izplatību? Vai omikrons turpinās savu to straujo izplatības gājienu sabiedrībā? Jā, nu, pagaidām izskatās, ka tās prognozes tiešām ir piepildījušās. Ja mēs redzam, ka tieši inficēto skaits ļoti strauji iet uz augšu, tad iepriekšējās nedēļās tas bija pat 60-90%, tad to pacientu skaits, kas nonāk slimnīcā ar šo te vidēji smago un smago slimības gaitu, tik strauji nepieaug. Otrajā nedēļā, šī gada pirmajā nedēļā šis pieaugums bija pāri pat 30%, bet pagājušajā nedēļā tas pieaugums faktiski bija apstājies. Un mēs tiešām saredzam, jā, ka šis inficēto skaits strauji aug, bet to cilvēku skaits, kas nonāk slimnīcā, nav vairs tik liels kā iepriekš. Tad vidēji, nu, ja tas skatās no tiem, kas nedēļa iepriekš ir inficējušies, slimnīcās nonākt aptuveni 3-4%. Iepriekš tie bija 7-8 un pat 10%. Bet ko tas reāli nozīmē, teiksim, slimnīcē, mediķiem? Vai situācija ir, nu, protams, ļoti tā, nu, nedrīkst lietot tāds vārds, bet vai darbs šobrīd ir vieglāks, varbūt, nekā bija rudenī? Nē, diemžēl, darbs nav vieglāks, un ja mēs tā kā saprotam, ka šobrīd tās Covid gultas, ja, nosacītās nav tik ļoti noslūgotas, tad gluži pretēja situācija ir ar citu veidu pacientiem, gan ar terapijas pacientiem, gan ar ķirurģiskiem pacientiem, un nu, tas faktiski ir tas, kas arī tika prognozēts. Tanī brīdī, kad iepriekšējā viļņa laikā tika slēgti vesela rinda no plānojot pakalpojumiem, ja, tika prognozēts, ka tikko kovicies mazumā, tā šo te pacientu skaits ļoti strauji pieaugs, un tāda situācija faktiski ir šobrīd. Piemēram, stacionārā gaļasdars šorīt gulta noslodzi pāri par 85%, kas pieši neatliekamās palīdzības slimnīca ir ļoti augsts. Tas nozīmē to, ka tās rezerves tādam gadījumam, ja nedod Dievs, notiek kaut kāda katastrofa šodien, piemēram, vētras laikā, ja, tad tā iespēja palīdzēt cietušiem ir paliek ļoti maza. Jā, ja mēs runājam par vakcināciju, protams, eksperti un mediķi saka, tas ir veids arī, kā pasargāt sevi pret omikronu paveidu īpaši balsta vakcinācija. Jūs minējāt 200 apmēram COVID-19 pacientu šobrīd ir slimnīcā. Kāds ir tas sadalījums ir vakcinēts, nevakcinēts? Sadalījums ir ļoti līdzīgs arī tā kā ziņo slimību profilaks un kontrolas centrs aptuveni. 70% no tiem, kas nonāk slimnīcā, ir nevakcinēti, un tikai 30% ir vakcinēti. Un vēl
radikālāk šī atšķirība ir starp tiem, kam ir šī te smaga slimība gaita. Tur ir aptuveni 90% nevakcinēti un tikai 10 ir vakcinēti. Jā, tad mēs arī runājam par medicīnas personālu, protams, kā ir ar to šobrīd vai slimo ar COVID-19, ar citu arī, cik daudz medicīnas personāls jau ir saņēmis balstu vakcināciju? Jā, sākšu balstu vakcīnu. Mums aptuveni puse no slimnīcā strādājušiem ir saņēmis šo balstu vakcīnu. Protams, ka daļai balstu vakcīnu vēl īsti pēc tā laika nav nepieciešama. Ir tie, kas gada beigās, oktobrī, novembrī saņēma otro poti. Ja. Ir daļa tāda, kas, protams, ir arī izslimojuši nesen, un līdz ar to arī šobrīd šī balstu vakcīna nav nepieciešama. Bet, protams, ka mēs savus darbiniekus aicinām un modinām, tikko tas vien ir iespējams šo balstu vakcīnu saņemt, jo tie skaitļi un to, ko mēs redzam, tie fakti ir pārliecinoši. Attiecībā uz darbinieku slimošanu šobrīd ar COVID sasirguši darbinieki ir apmēram 50. Diemžēl šis skaitlis tomēr iet uz augšu, bet, protams, ka bez COVID saslimšanas un ir arī citas slimības, un arī tad faktiski kopumā slimnīcā ir regulāri kad 7-8 līdz pat 9% tie, kas slimo uz kopējo, uz Austrumu slimnīcas kopējo darbinieku skaita, tas pietiekam liels skaitlis. Pagliškungs, kā jūs vērtējat iespējamo pašizolācijas laika saīsināšanu slimnīcas gadījumā, teiksim, darbiniekiem, tas varbūt jums atvieglotu situāciju, bet kā ir ar sabiedrību kopumā? Jā, es labprātāk vērtētu to, kas attiecās uz darbiniekiem, un tur mēs tiešām saredzam, tā kritiskā situācija iestājās un gluži nav, kas sniedz pacientiem palīdzību. Mēs arī esam aicinājuši izvērtēt un rast tādu iespēju, ka, piemēram, tie darbinieki, kas ir inficēti, kuriem nav simptomu, kuriem ir viegla slimības gaita, ka šie darbinieki varētu strādāt, piemēram, tieši COVID nodaļās. Līdz ar to viņi, protams, kad pacientiem nekādu risku nerada, protams, ka tur ir jānodala viena darbinieka, kas ir šādā veidā atnākuši uz darbu un tie, kas nav inficēti. Bet mēs tiešām šādu iespēju un vajadzību pat saredzam tanī brīdī, ka ļoti liels darbinieku skaits būs uz darba nespējas labā. Kas būtu tā viskritiskākā situācija, kad slimnīcā pakalpojums nodrošināt būtu ārkārtīgi sarežģīti? Mums ir izveidots tāds kā arī luksafora princips. Ja, tad, ko mēs darām, piemēram, ja ir līdz 25% darbinieku ir sasirguši, tad ir 50-75%. Un tā, protams, ka tā kritiskākā situācija ir jau 75%, tad faktiski mēs varam sniegt tikai neatliekamo palīdzību. Līdz 25% to mēs varam nodrošināt ar dažādām rotācijām, pārvietojot darbinieks no vienas struktūrvienības uz otru, vai lūdzot palīdzību ar mūsu sadarbības tīkla slimnīcām un arī privātajam sektoram. Ja 50% mums ir jāsāk ierobežot jau plānojot pakalpojumu, 75%, tad tā situācija ir pavisam kritiska. Jums droši vien ir veikt kaut kādu krīzes saprēķini. Kas ir tas pavisam kritiskākais brīdis, cik gultas noslogotas, kad slimnīcas darbība varētu gan drīz apstāties? Mēs ļoti ceram, ka tā nekad nenotiks, un cik vien iespējams mēs šo neatliekamu palīdzību varēsim sniegt, kā es teicu. Ja slimo vairāk kā 75% no darbiniekiem, tad tā situācija ir kritiska. Tieši tāpat tās ir arī ar noslodzi. Ja tas ir tā kā šodien 85% un vairāk 90%, ja, tad tā situācija arī vērtējam kritiski. Bet katrai šai situācijai mums ir izstrādāts šis darbības turpināšanas plāns. Un cik vien tas plāns darbojas, mēs saredzam, ka mēs pakalpojums varam turpināt sniegt. Jā, protams, jācer, ka šī sliktākā situācija nepienāks, bet kā šobrīd ar pakalpojumu, dažādu pakalpojumu pieejamību slimnīcā, ar ko jārēķinās tiem, kam varbūt ir kādi pieraksti veikti, vai viss notiek, vai ar ko ir jārēķinās? Jā, šobrīd neviens no pakalpojumiem nav ierobežots, un tas ir tas, ko es tieši aicinātu cilvēkus izmantot šo laiku, kamēr pakalpojumi vēl nav ierobežoti, negaidīt līdz tam brīdim, kad jau situācija paliek neatliekama. Mēs visu sniedzam, un es domāju, faktiski arī visas citas Latvijas slimnīcas sniedz visus nepieciešamos ambulatorijas pakalpojumus, dienas stacionāru pakalpojumus, un arī vēl jau projām nodrošinam plānojot uzņemšanu. Tā kā šis ir tas mirklis, kad ja tas ir nepieciešams, to vajag darīt. Jo COVID jau citas slimības.
neatceros. Paglīšu kungs, es vēl gribēju jautāt tā ļoti cilvēcīgi, kā mēs kā sabiedrība varam palīdzēt jums mediķiem? Tad droši vien tikai viena recepte. Vakcinēties, ja mēs runājam par COVID saslimšanu, aicināt arī savus tuvinieks, tie, kas nav to izdarījuši, mēģināt pierunāt tomēr. Un par cita veida saslimšanām, tas, ko es teicu, neatlikt šobrīd. Neatlikt uz vēlāku laiku, kamēr vien tas ir iespējams. Ja? Darīt to šodien un neatlikt uz rītdienu. Ko paldies par aktuālo informāciju un lai veiksmīgs darbs mediķiem turpmāk. Paldies par sarunu. Paldies jums liels. Rīgas Austrums slimnīcas valdes priekšādātājs Īmāns Paeglītis šorīt pie mums